Hei visiem! Ūdenzeļu jaunā epizode ir klāta. Artur Šenhovs, Gunters Jonāns, Rēns Lācis un es, Rūdaus Kugrāns. Esam kopā ar jums kā jau katru pirmdienu pulksteni 16.00. Sāksim ar to, ka šīs nedēļas Sportland konkursa jautājums ir atkal saistībā ar Rēnu Lācis. Rēns Lācis, diemžēl, atkal zaudēja. Netēlo, diemžēl, tu esi priecīgi. Rēns Lācis zaudēja arī februāru prognožu spēli un kā sodīt Rēnu par zaudējumu februāru prognožu spēli. Pagājušajā izrunājām, ne? Mēs aizmirsām jau. Mēs neizrunājām. Ļoti labi priekšlikumi. Bija labi priekšlikumi, bet skatītājs sasūdīšu atbildes, sūtot atbildes arī YouTube. Man patīk pirmā atbilde ir to, ka varbūt viņa sods, bet tā būtu dāvana ļaut kādam citam likt savus BCF prognozes. Tā būtu dāvana, man nebūtu. Savu sods, jā. Sods palasīsim vēlāk uzvarētājiem dāvana karta no Sportlanda mūsu draugiem un, protams, uz lielā laimes rata arī tiks uzvarētājs. Jā. Ieši tādā dance moldā jau. Bet sāksim raidījumu pavisam kārtīgi un, lai raidījumu sāk pavisam kārtīgi, mums ir jāpieslēdz Gunters Jonāns ar ziņām, jautrajām, jastrajām, visādām ziņām. Jā, dažs būs jautras, nepagūt guņš, tas tās izklausās pēc Gunāra. Gufu, tā patīk? Labāk pat nekā guņšām. Visas jautrība pazūda. Līdz guņšam vajadzētu vēl kāds 30 kg, man liekas, uzvest. Tad bišķi justos tā kā guņš. Tev ir rīdīgi garšo tā tērvete sarkanā. Tā, tērvete regulāri. Jā, tāds. Man garšo. Tā, pirmā ziņa nebūs jautra. Vismaz Minnesota Timberwolves līdzjutējiem. Jā, man kā nelīdzjutējumies rēkšu. Menisks. Satraumēs, jā, menisku un operāciju Karlam Antonijam Townsam. Un tas nozīmē, vismaz mēnesi būs ārā Minnesota Timberwolves spēlētājs. Pēc mēneša tad pārbaudu un tad skatīsies, vai viņš būs gatavs atgriezties uz izslēgšanas spēlēm. Šobrīd ar 44-21 bilans trešajā vietā. Trīs spēles jau bez Towns nospēlējis Minnesota. Divi zaudējumi, vienu uzvaru. Un es tā pastījos nākamā. Viņiem palikušas ir 15 spēles regulārā. Tad cik? 15. 12, 14, 15. 15 spēles regulārā sezonā ir palikušas. Vienkārši man te viņā rindiņā ir, teiksim, 6 rindiņas, bet tur vairākās rindiņās ir vairākas tās. Viņiem 3 spēles ar Denveri jāspēlē, 2 izbraukumā, 2 spēles ar Phoenix, tad ir Lakers, Golden State, Cleveland un Clippers. Tās ir visas komandas, kam ir virs 50% bilans, izmu Golden State laikam nav, bet viņi, es domāju, komanda, kas mēģina tur atkal esos, viņus atkal... Tu jau pagājušajā nedēļa viņiem iedeva uz zemi, bet es pastīšos, runā. Golden State ir 10. Vietā, 33-30, jā, tā kā... Jā, jo viņiem Stefans Karīs izmežīja potīciem sit. Jā, tā kā... Esat redzējuši spēlējot, viņus tas ir svarīgs spēlētājs. Jā. Nu, nav viegls grafiks tai, un jautājums, cik zem viņi nokritīs, un cik ļoti tas maksās, teiksim, Minnesotai šis savainojums. Vai ar to ir, tā kā viņu šitā, te kaut kādas cerības vispār beigušās? Kā jums šķiet? Bēdīgais zemtaksts ir, ka vēl jau kaut kāds savainojums var sagramot un kaut kādas sezonas aizmirst, bet šī ir tāda komanda, kas tomēr mazliet ar to tikšķošo pulksteni spēlēja, un bija tāds kaut kādā ziņā... Rit. Kaut kādā ziņā viņiem, es domāju, bija liels prieks, ka 60 spēļu laikā, lai cik viņi nebūtu iegrūduši tos savus resursus tieši šajā kolektīvā, kas daudz cik apšaubīts ar to Goberu maiņu, ka vismaz kaut kā praksē pierādījās, ka varbūt viņiem ir taisnība. Un tas saņem šādu triecienu, principā vienīgajā gadā, nu viņiem, ja vien viņi nemaksās brutāli daudz nodokļos, viņi kaut ko no tā sastāva metīs ārā jau pirms nākamās sezonas, tā kā tā. No sirds žēl, ka nesanāca viņiem pārbaudīt savu pirmo spēkos. Kāpēc no sirds žēl? Es tikko pareizi dzirdēju timeline mēnesi. Varbūt, tad būs pārbaudis. Jā. Un tas, okay, labi, viņš pusotrs mēnesis. Nu, tu uzskati, ka cilvēks virs 20, kurš playoff laikā atsāks trenēties, būs spēles 100%? Nu, es šaubos. Es nezinu, cik ātri viņš izveseļosies, bet nevajag mest plint krūmos. Es domāju, ka viņi, nu labi, kur viņi regulāri kā nokritīs? Līdz 4. vietē? Sliktākais scenārijs, ka pelikāņi viņus apdzen. Es domāju, viņi paliek piektie. Nu labi, viņi spēlēs pret pelikāniem pirmo kārtu kā izbraukuma komanda. Nu, ja tas Towns ir atpakaļ pirms playoffiem un var kādu nedēļu divus ieiet formā, nu nav nekāda traģēdija. Es nezinu, menisks un tik garš cilvēks. Un... Ko viņam tur operē? Viņam taisa to īso variantu? Menisks. Nu, visticamāk, ja mēnesis, es neesmu dakters, tad taisa līdz galam. Vispār jau šūšana parasti ir ilgāk. Tur... Vožnorovskis izmantoja vārdu repēri, jeb labot, bet tas nav iespējams. Tā kā es domāju, caur Vožnorovski Minnesota stumi savu informāciju un cenšu tēlot, ka ir labāk nekā pareizi, bet gan jau ir īsais variants. Un... Nu, tas ir smagi. Nu.
Nu jā, viņi var nokrist jā, līdz kaut kādai piektai. Nu, nezinu, galīgi, ja neiet, un savukārt Phoenix tur visu vinē, varbūt līdz kaut kādai sastāvvietai nokrīt. Nu, uz play-iniem viņi visticamāk, un Sacramento tur patās ir 36-27. Bet baigi daudz tas ir zaudēt. Nu jā. Es domāju, tīri uz Edvards talantu, starp citu, tas bloķētais metiens, lai noturētu uzvaru pret Indiānu, bija kaut kas super iespaidīgs. Gads domāju, labāk epizode varbūt vienu no. Tīrus talantu, nu viņi pusi uzvars, pusi zaudējums savāks un būs vēl adekvātā vietā. Un starp citu, ja mēs tā uz to raugāmies Edvardsam ar Goberu, kā vienīgo garo, ir pat, nu, Minnesota diezgan labi ir spēlējis. Man vienkārši aizdomas, ka tā, ar tādu komandu tomēr pietrūks resursus. Es, tā īstermiņā tas nass rīts, bet, ja nu tas ir piecinieks, kas noslēdz spēles, es domāju, relatīvi labi... Nomaina Taunsu, bet nu, tad tas pārējais apkārt paliekošais. Nu, Edvardam varbūt pat ir iespēja sev pacelt vēl kaut kādā nākošajā tādā zvaigznes līmenī. Šobrīd, ja viņš tur 26 punktus met, iespējams, viņš tagad tajā nogriezinī varētu mest kaut kādu tuvāk pie 30. Un, nu, varbūt mēs tur runājam pa nākošo tādu Dwayne Wade. Vai Michael Jordan, viņš ir nākošais Michael Jordan. Nu tā, Veidam bija ap šo vecumu, kad viņš sestā gada titulu uzvarēja. Sezonā. Savas līdzības pēc atlētisma un spēles stils varbūt negluši tik ļoti pārklājas, bet kaut kas tur ir, jā. Bet nu tā, vispārīgi man pārņem mazliet skepsi. Es domāju, viņi joprojām ar kādam pabojāt play-offs. Es domāju, rietumi ir tā konferences, kur ļoti daudz var uzvarēt vienu sēriju, bet neuzvarēt titulu, proti. Bet tu ietekmē to, kā tālāk lietas attīstās. No, bez traumas jums likās, ka viņi uzvarēs titulu? Jā, diezvēl. Bet vismaz to mēs būtu noskaidrojuši. Nu jā, viņi noteikti no labākām pozīcijām iesāktu izslēgšanas spēles, un tas nozīmē, ka tev vismaz lielāks iespējas pirmajā kārtē tik pāri. Un gal galā pats Towns, nu viņam līdz šim tie pavasari bijuši drausmīgi, nu šī bija tā reize, kad viņš varētu it kā teorētiski viss ir sakārtots tā, lai tu beidzot vecīti spēlēja, kā Max spēlēs, jo viņam starp citu nākamā sezona tikai Max līgums sāks. Kas ir vēl viens jautājums, nu ja viņš kaut ko pazaudē no sava atlētiskā potenciāla, tad Minnesotai, nu nezinu, kā būs tā nākotne. Kaut kur varbūt viņš kādā brīdī jāgrūž nost un jāceņš šo Edvards kaut kas jauns izveidot. Nav laba kombinācija garš spēlētājs ar bojātiem ceļgaliem. Pa skeps runājot. Oi. Vai jums ir skeps arī pa Bostonu, kas pēc 11 panākumiem pēc kārtas piedzīvoja divus zaudējumus otro reizi šajā sezonā. Viņiem divi zaudējumi pēc kārtas un otrais no tiem pret Denver, kas, protams, bija tāda pagājušās nedēļas. O, ļoti labi bildi. Centrālā cīņa. Te viņš atgrūdījies, atceros pareizo epizodu. Jokič pret Kristaps Porziņģi, nu, jeb Boston pret... 5-2-8-0-niekiem. 5-2-8-0, kas tas īsti ir? Mile High City! Tas ir, cik viņa pēdas ir virs jūras līmeņa. Pēdas. Tur arī, tur starp citu informātoru dar ļoti labu darbu, viņi ik pa laikam vienkārši iebirdina un atgādina, lai spiestu uz viesiem. 5,280 feet. Oxygen not tad, in your body. Tad, kad tu nebija šajā raidījumā, tad tas informātors bija Edgars Buļis. Viņš katru reizi to atgādināja, ka tika pieminēta Denveras komanda. Viņš varbūt tur strādā par informātoru. Tā viņš bija nesen aizbraucis no atvīzes brīdi. Iespējams uz Denver. Satraukums nē, bet divi zaudējumi Denverai. Nu, kaut ko tas nozīmē. Tas nozīmē to, nu vismaz kā minimums, tas nozīmē to, ka Denver nav viegli pastaigi, ja nu gadienā viņi tieks sērijā. Pārējais viss ir... Kā ar Jokiču cīnīties? Jokiču triple-double savāds pārliecinoši, teiksim, tādās viens uz viens uzbrukumā viņš neapturams. Viņš var iemest, vai Bostonai vienkārši jāpieiet no tāda, nu, jāizmanto savi trumpi, nosakt, mēs viņu nevaram. Nu tā, nav tāds stopers, kas viņu nosedz. Pēdējos gados labākais, ko ar Jokiču redzēts, nu, ja tu gribas pret viņu spēlēt, ir nu, ļaut viņam mest 30-40 punktus. Nē, labākais redzēts neīstajā sezonā Dwight Howards. Jā, es arī teiktu, labākais redzēts tas, ko Lakers izpildīja. Arī pagājuši, kad tevs konferences fināls, lai viņi beidzās 4-0, bet tā stratēģija Hačimura virsū viņam un aizmugurē Davis dežūrēt brīžiem labi gāja cauri. Te tikai nav divi tādi cilvēki. Kristaps ir labs aizsardzības spēlēs, bet no Anthony Davis ir kaut kas mazliet citādāks. Jā. Nu, es domāju, tas bija svarīgs secinājums pēc tās spēles, jo Mazula patiešām izmēģināja ļoti daudz ko. Un, kad saku daudz ko, es nezinu, vai skatījāties, vienu brīdi pat Peytons Pritchards vienkārši kaut kādas, laikam, Mazulas intrigas pēc pasedz viņu. Tas beidzās, kā jūs varat izsāloties. Nepārāk labi. Nu, šai skaits orkaino un stūmu, tik pie sodamietieniem. Nu, labi, šīdā spēle mēs bet jau... Bet ļoti daudz ko mēģinājām. Bišķi runājam, tur viens ir varbūt, nu, ja Boston būtu bišķi labāk sodamietienas metuši, tas pats Browns liela apjoma, tikai 50%, varbūt, nu, vispār mēs par to nerunāt, reku apsveikt vienkārši Boston ar uzvaru, viņš 7-14 komandai kopumā 16 no 25. Nu, un soliņš bija, nebija principā 10 punktu pret 24 rezervistu attiecību.
šajā spēlē. Nu, tas varbūt tas, ko mēs arī iepriekšējā raidījumā runājām par Bostonas. Nu, tas piecinieks viss ir kārtībā, viņš ir nu, jaudīgs un iespējams visjaudīgākais līgā, bet nu, tas soliņš uz jautājumu zīmi. Nu, redzam, šajā mačā nu, šo teistu neizturēja. Un Denver spēlētāji izturēja testu. Peytons Watsons bija superīgs, Reggie Jackson spēlēja nu, tādā savā kādā līmenī spēja. Kas tur vēl Holiday brālis izrakts tika no soliņa nospēlēja labi. Kristians Browns, otrgadnieks. Jā, adekvāti. Nu, tas, par ko visvairāk Denveru apšauba. Un tur savā ziņā ir ļoti interesants paralēls. Tās ir divas komandas, kas spēlē. Ja tik to sērijā, viņi laikam ar 6-7 spēlētājiem arī viens pret otru spēlētu. Jo līdzīgas tās situācijas. Nu, bet play-offs tā padās neviens baigi vairāk ar 8 nespēlē. Nu cik, nu baigi samazinās. Jā, nu nē, nu nē, galvenais jautājums ir, ja kāds noplīst. Nu, kad varbūt, kad pat šajos match-upos nu Bostonai lielāks, nu tāds lielāks drauds ir nokļūt piezīm problēmā. Tieši groza apakšā. Jā. Un tad gan ir jāliek kaut kur soliņā tur dziļāk. Un ja to nāk tur laukumā. Tur Luks Kornets. Luks Kornets, tad nonāk, nu nav tas trumps, ko pieņemsim atkal var izmantot pret Jokiču, teiksim, Kristaps spēlē no perimetra un metos tālos, nu Kornets tad Kornets ir tukšais. Kornets krāmē. Viņš krāmē, jā. Tu neesi redzējis, kā Luks Korneto krāmē? Bet Lukam Kornetam pagājušajā gadā bija tā labākā aizsardzība, ka viņš kaut kāds 3 metrus no. Jā, aptumsums, aptumsums. To jau Kristaps arī izpildīja. Jā, jā. Man vispārīgi ir paticis, kā Zeviers Stilmens sāc spēlēt, nu, to, ko es no viņas maz viņu sagaidu, bet viņš te pāris reizes sedz Jokiču, un nu, tas, laikam, nav pārsteigums. Man tāds secinājums bija, nu viņš vienkārši pamāzi. Labi, nu kā? Nu, neviens jau viņu neaptur, bet arī Tilmens īpaši, nu, man šeit nu, mazliet pamāzi, lai tur tā kaut kādu pretstību dot. Zin kā, viņš nav ambīts, un tādā cilvēka ar tādām aprasēm. Garās, ja sērija būtu ļoti interesanti šim komandām. Superīgi. Tas šaks starp abām komandām. Zinks būtu interesanti, bet nebija interesanti. No. Prometējs spēle Tartu. Jā. Tā kā Prometējs. Bija ļoti interesanti. Kā saka, iespļāva akā, nu, kurs paš dzer, neaizbrauc uz spēli, saņem 0,20 sodu, 0,20 tehnisko zaudējumu. Un šāds fragments mēs neredzējām Tartu. 5000 eiro sodu. Nu, un sacēl diezgan lielu tādu, nu, tādu bišķiņ ažiotāžu, varbūt tādu Latvijas basketbola Twitterī. Daudz sašutuši, jāmet ārā, kas pa necieņu. Un citi atkal meklē tur vairāk kaut kādus tur plūsus. Nu, labi jau, ka viņi ir, nekas jau tur tāds nav, ka nu, tur neaizbrauc tur uz vienu spēli, sodu saņēma, tur spēlēm tālāk. Nu, ko darīt? Es saprotu, ka viens jau ir tāds, nu, tāda bišķiņ, tāda nereiķināšanās ar citiem, ne tikai ar to, ka kāds varbūt grib to spēli skatīties Delfi tiešraidē, ja, kur ir kaut kādi visticamāk līgumi saslēgti un vēl kaut kādas lietas. Kāds klātienē arī gribi. Kāds klātienē gribi paskatīties tartu vienmēr starp citu, jā. Un iespējams, ka tur tie Tartu uz to gatavojās kaut kādu, nu, tiešām lielu spēli, tur tiešām labu komandu, Eurokaus komanda. Cik nu bieži te jau neuzspēlē par tādiem. Jā. Un otrs jau arī no sportiskā viedokļa. Nav jau tā, ka tikai Prometējs dabū un zaudējumu. Ir kaut kāda komanda, kas dabū un pavēlt arī uzvaru. Un tas var savukārt ietekmēt arī tas citu komandu. Neslēpsim, tas jā, tieši mūs ietekmē. Mēs. Jā, tā kā, nu, ļoti nesmuka tāda situācija. Ja, šīs sezonas kontekstā ir viss skaidrs, ir nolikums. Viņi dabūjuši sodu, kamēr viņi otro reizi to nav izdarījuši. Nu, mēs tur varam nefilozofēt daudz. Bija jābūt svētdien, ja nemeldos spēlēt tālteku. Tā ir pārcelt. Viņu aizstāvībai tieskan pavēlu. Viņi piedāvājuši esot tur entos variants, kā mainīt šo situāciju un atmaksāt biļešu naudu. Bet nav tas un, kalendārs. Un nosaka, Tartu tur ir kosmisks kalendārs, īsti to nevar izdarīt. Piepildīsim skatītāji, gan jau nezinu, viņi Ziemeļlīgā tagad ar Bagātska trenā to voluntāri spēlē. Viņi ir brīži, ka viņiem ir divas spēles trijās dienās, ir brīži, ka trīs dienas pa starpā. Nu, tur ir grūti iespiest. Ja, nu, pa lielam tāda, es nezinu, kāds piemesls, kāpēc viņi neaizbrauc, es varu tikai iztēloties un minēt. Droši vien kaut kāds trenera, prezidenta savstarpējā dialoga kopvērtējums, ka nu, mums tieši, tur tas ir baigi svarīgi un rekurs to Eurolīgu varam tikt. Es savainojos, kāds arī es sapratu. 8 cilvēki viņiem bija pieejama šo spēli, bet nu palielam tādas... Nevajadzēs sezonas vidū atlaist visu. Tāda mīzai taktika, ja drīkst lietot vārdu. Jā, drīkst. Jā. Un lai sporta portāli šo palaiž, Šenhofs, Prometei domzī mīzai nu, taktika. Tas, nu kā, nu tas ir... Nu, zini kā, man lūdzu nelaižiet. Jūs tur stāstāt, cik jūs esat liela, varena Eurokaus, domājam par Eurolīgu. Kāpēc tad viss cits Eurokaus komandas klubs spēlē pret Champions League klubu spēlē sestdien? Jūs nevarat aizbraukt uz startu. Nu, kas tieši ir tur no 8 cilvēkiem? Baigais notikums.
Jā, nu man es saprotu, tur kaut kādas epidēmijas, ka tev 5 cilvēki ir, nu ok, tad ir dažādi neparedzēti apstākļi. Nu, vienkārši nesmuki, lieki. Vai ilgtermiņā mēs uz to jāpārreaģēs? Esam redzējuši arī kaut kādos Eurolīgas kontekstos. Nu vienkārši, ka teiksim, tās lielās komandas ir sevišķi tevi garā Eurolīgas nedēļa, ļoti svarīga nedēļa. Mm. Nu, tie spaņi viņi aizbrauc un nospēlē un atdod to spēli, bet viņi aiziet uz to spēli. Viņi aizbrauc, iziet laukumā, nospēlē ar otro, teiksim, to sastāvu. Treners tur domā nevis par rezultātu, bet domā par spēlētāju kaut kādām tām minūtēm. Mm. Nu, viss. Nu. Bet nu tādas lietas, ka tu neaizbrauc spēli, nu tā nevar, tas ir. Nē, nu viss ir vienkārši, nu es domāju, tas ir vienkārši parāda, viņi apzinās, nu viņi te jau nav uz baigi ilgo palikšanu. Nu matemātiski izraitnē, ka nu te pagrākosim, nu ko darīt. Visu dzīvi jau viņi nespēlēs Latvijas Igaunijas līgā. Nu nespēlēs. Cerams. Kas, kas abām pusēm gan jau arī tad Es tā domāju, kā lai pārēc neko, bet iespējams, ka visu dzīvi Eurolīgā spēlēs. Tev vispār tik labs pārējais šodien. Respekts pārējām. Mēs pagājušā nedēļā pa vienu James runājām. Kuram 40 tūkstoši punkti. Tagad runāsim par citu James. Kurš tas ir? James Batemans, tas nogars? Mike's James. 4464 punkti Eurolīgā. Apziņas ir Artur mīļāko spēlētāju Vasilis Panuli. Panulis. Grieķijas izlases galvenais. Ilgu laiku bija līders šajā statistikas rādītājā. 20 punktus guva pret Crvenas zvezdu. Palīdzēja komandai uzvarēt. Nu, un ar savu tieši 12. Punktu guvumu aizgāja garām Vasilims pa nulim. Bet interesanti pastījos, kas mums te ir. Izrādās, ka bums viņš ir. Tik tāda punktu mašīna, tas James nav. Starp citu no aktīviem spēlētēm Nando De Colo varētu būt nākamais, kas apdzīsts pa nulu. Viņam tur pietrūks ko 44 punktu, bet kaut kādu laiku jau De Colo nespēlē. Man liekas, neviens neskatās ASVL spēles. Nu, jā, bet nu, tā kā... Var spēlē, var nespēlēt. Šī gada ASVL rezultāti skaitās pie rekordiem. Tur vienkārši jau, foniņam. Alba ir tie rekordisti. Piektā vietā esošais Niko Gallis, kurš ir spēlējis Aris un Panathinaikos komandā, vidēji spēlē ir metis Eurolīgā 32,4 punktus. Bet tad bija mazāk spēļu. Tad bija mazāk spēļu. Miki Berkovics no Maccabi komandas 17,7 punktu. Un Mike James ir trešais ar 16,5. Tā kā nav tāds. Nu, viņam ir tās pāris sezonas bijušas Milānā. Tur 20 punktus viņš vidēja mačā meta. Ar Dairu spēlē. Šo sezonu viņš ir arī rezultīvākais. 17 ar kaut ko. Man liekas, ka... Nē, viņam ir 19 komandas. Tā kā... Latvijas izlasē, cik viņš meta? 0,00. Mēs šito tēmu jau esam runājuši. Nemetīs. Hei, es gribu viņu uzteikt vienā. Es arī. Uzsētu. Varu tu. Nē, uzsēk. Nē, tu uzsāc. Nu tev labāk. Nē, sāc. Tu vecāks. Devai, moš, es tad jūs jau. Labi, tu. Nu, Artur. Nē, es gribu viņu teikt, ka nu, nav izcīnījis vēl Eurolīgas pagā. Ar CSKA nav? Viņa CSKA vai ne? Labi, labi, es teikšu savādāk. No spēlētāja, kurš bija tāds pazīstams kā tīrs statistiķis, un varbūt tu skatījies uz viņu tā, nu jā, punktus samest māk un viss tā, bet tomēr viņš ir adaptējis savu spēli un nu, krietni efektīvāks palicis karjeras gaitā. Un to darot beigās, nu tomēr to esi all-time leading scorers, tas ir nu, milzīgs individuālais sasniegums, un Mike James, nezinu, vai uzvarēs Eurolīgu kādreiz vēl savā dzīvē, bet nu, ies vēsturē ar to. Un tā punktu gūšana arī ir kļūsi daudz skatāmāka un arī efektīvāka. Tas ir tas, par ko es gribēju viņu uzteikt. Rūdi tē tu, jo es nevaru sagaidīt. Viņš par to CSKA pastāstīs. Vai? Nē, nu viņš tomēr ir VTB pirmajā komandā bijis. Jā, jā. Stali. Nē, man vienkārši patīk skatīties manāko spēles. Viņi padara Eurolīgu jastrāku. Man tā liekas. Pats galvenais, ko mēs manāko sakarā gaidām, kad varbūt viņš tomēr to... Durant varētu pierunāt, laicīgi ierasties. Eiropā, jā. Prikulīgi, lai būtu. Tā kā spēlēt? Durants pats ir tur bijis spēlēm un esot novērtējis. Pagājušajā sezonā play-off, ko viņi tur spēlēja, tur bija ārkārt. Pret Maccabi tā bija laba sērija. Un viņš esot novērtējis, kā tur izstāsts, ņem tas James ir čomiņš, un viņš ir izteicējis, ka viņš gribētu Eurolīgā spēlēt. Es domāju, tā, ja Mike James vēl spēlēs līmenī un manāko tur investēs naudu, nu tas ir kaut kāds procents ir Durant, nu viņš vēl manāko jau 3-4 sezonas labi nospēlē. Bet lai tur tirināties uz to inteliģento basketbolu pārēd. Nē, nu labi, Durants īstenībā ir spēlētājs, kurš es domāju, kura tā spēle viņš šitā te Eirolīgā spēlēt bez kaut kādiem, jā. Bet nē, nu kā, nu mēs jau redzam daudz ir. Domāju, ka to pasaules labākajiem spēlētājiem varētu iesties Eirolīgas līmenī. Nē, nu labi, vecīti, ir tie piemēri no NBA atbrauc, nu nespēlē. Bet tie jau ir beigušies spēlētāji. Nu, kaut kādi
Nu, ne tikai beigušies. Jā, protams, tādi... Kurš ir pēdējais Durant līmeņa? Mēs, nē, mēs Durant ar Arturu par šo spriedās. Nu, tad Dominiks Vilkins. Jā. Nu, tas un ir... Panatu izcēlēja Eirolīgu. Jā. Un nebija nemaz tik jauns vairs. Bet tādi, 3, 4, 5. Nu, adekvāti NBA spēlētāji. Neiet runa par tādām superzvaigznēm. Nu, tā, kas atbrauc, nu protams. Nav. Te bija kaut kāds pāris gadu, kods Veslīs Džonsons atbrauc. Nu, tas nā, jau tur. Bija. Nu, labi, viņš kods 10 punktus NBA. Es izmaz gaidīju, ka tu sauksi Deron Williams, Lamā Rodom un tos tur, kas tur bija. Rodom es tā īsti neatcēlos. Viņš jau Baskonī tur ātri norietē. Iversons, Deron Williams, starp citu, labi laida. Tajā Bešiktašā, jā. Nu, tāda laikam tāda super, super veiču, kā atbrauc. Tagad Ibaka labi laiž. Ibaka labi laiž. Bet viņš bija NBA beidzies. Nu jā, bet nu viņa negaida punktus. Nu jā, tā, viņš ir cits lietas darb. Bet sapcīties ātri, tad papilnāšu, zinu, kad gribu iet priekšu. Nē, viss, mums jau vairs mavērs nav, es jau tā kā aizgājis līdz galam. Tas ir vienkārši varbūt tāda lieta, ko pavērot, nu tai Phoenixai. Atkal nevar tas lielais trīnieks uzspēlēt kopā, viņi tur beigās vēl varbūt tos play-offs sāks no kādas 7. Vietas, tur atkal slikti beigsies. Varbūt viņam tas stāsts sāks galvā likt to domu, ka nu, okay, es tos titulus ar Warriors izcīnīju un jābrauc uz to Eiropu. Nu, kad tajā Fīniksā vēl viss sabruks, un tajā viņam arī skaidrs, ir vienais. Pirmajā kārtā dabū un iekšā, un viss apnīk, pietiek, ko tu rakstīties. Un otrais mazais piliens ir tas, ka, manuprāt, ticamākais Džeimsa ķērājs ir, viss ir atkarīgs no tā, kā viņam sauksies lietas Ziemeļamerikā. Proti, Vasiļa Micičs ir laikam šobrīd 11. Un par 4 gadiem jaunāks, un man šeit tāds, kas arī nu, varētu ilgi spēlēt un tos pasmit mest, nu, tas ir tas, kas viņu varētu ķert, bet citārāk James varētu atrauties un uzlikt tādu latiņu, kas ir... Micič, es domāju, ka Micič paliks uz 3-4 gadiem vismaz. Es nu, varētu būt, jā. Vasilija Micič ir 25. Viņš ir 3000. Tu skaties man šeit to apkopotu ar veco Eirolīgu, jo nu, teorētiski nu, tur vēl divi temati ir. Ā, nu jā, varbūt, ka tur ir jā, vēl tas... Jo ir divas organizācijas. Labi, neieklīdīsim tajā stāstā. Pusotru tūkstotu punktus atpaliek viņš, nu, no James. Ieklīdīsim vietā C-Finance MVP. Kas tad šonedēļ mums ir kandidāti? Tā ir jau patīk tevs pārējais, tu esi tik labs palicis. Rodionam Kurucam pret Prometejas, spēlējot pret Bračkas bijušo komandu, bija 15 punkti, 3 bloķēti metieni, 3 pārtvērts bumbas, un tur bija tāds Kurucs. Bet zāģis. Dominētājs, jā, bet zāģis. Par liels pārsteigums. Jā. Robertam Blūmam bija 20 punkti 24 minūtēs pret Ventspili Latvijas klasikā. Mašīna mazā. Ingus Jakovičs ielika 28 Jaunā. Punktus pret Tom Lehmann un Movie Star Studiantes, Movie Star, Windows Movie Maker. Noa Williamsonam bija ir pienācis brīdis, ka sākās konferenču turnīrs, iesaku paskot līdz mūsējiem. Noa pirmajam sākās, jo tur principā, lai cik tev slikt būtu regulārā, ja tu uzver 3 spēles, un uzvar finālā, tu dabū automātiski vietu Maču Madnesu. Viņam bija 23-10 pret nu, relatīvi mazliet vājā komandu. Vakarā bija 19-8 pret Colgate, kas ir nu, konferences favorīti. 8 pirmie spēles punkti. Vienlaiks zolpasts. Vienlaiks viņa slavenākais spēlētājs ir Adonals Foils. Oh, četras tālmetienas ielika, bet nu, diemžēl Noa un arī tagad Feierbergam sezona jau beigsies, jo viņi piedzīvoja zaudējumus, gaidām mūsu nākamo spēlētājs. Bet ne par to stāsts! Pagavien, vēl izlaid. Kārlis Žundu. Palencija vinnēja Ando un Aņžēļ, kur izvēja double-double, 3 bloki. Es domāju, tu gribēji pabeigt šo, ne? Nē. Jā, gribēji. Līga ir īstā. Uzminēji. Otro reizi, tā saucamo sirēnlauzi, autortiesības Jānim Benzikam, ielika Ikšķels pašpuika Mārcis Šteinbergs. Tas bija labs. 12 punkti. Visus metienus te realizēja. Maksimāli izmantoja savu vietu laukumā, 3 atlākošās un no stūrīša. Man redzēja panāca panākums ar citu pret Holventu, ļoti spēcīgu komandu, kurai arī Eirokausā turpinās viss. Varbūt mēs par to runāt vairāk, ja labi, cits temats. Un jā, atceramies pirms mēneša vēl uzvaras metiens pret Barcelonu. Bet šis bija izmērts, tas nebija, šis bija sirēnlauzs. Kur viņam nezinu, kāpēc nožmiedz to MVP. Jā, tur Artūrs, zin kā. Kaut ko izlobēja, kaut ko es neatceros, godīgi. Mārci Šteinberg. Jā, tūplāniņš. Nopietni apbalvojumi. Paši puika no Ikšķiles. Citu var just, ka viņam ir tas žurnālists Delf, tas tā vēsturī. Paši puika no Ikšķiles. Dabūns, C-Finance, MVP. Apsveicam tev, Mārci. Apsveicam arī uzvaru pār Juventus komandu. Spēlēja ar Aneti tik ilgi, līdz Aneti pateica, ok, brālīt. Klausies to interviju, jā. Jā, es arī. Vēl Delfs reklamējumu. Jā, starp citu, klausieties tas intervijas bufete. Bet mums ir jāpieslēdzās... Pazaudējami šeit 10 cilvēks reizi. Nu, zini, kāpēc mēs šodien mazam? Jā. Jekaterinburgas ūgām kā pret Maskavas Spartak spēlē. Tieši tagad spēlē. Nu, Krievijas sieviešu superlīgā. Gunters gan arī nenāca, jo...
Karstās pipariņi. Karstie pipariņi sākam ar apģērbu. Šodien tātad četri un daži tādi, nu jau, biežāk vies un daži, nu jau, viens jaunums, man liekas, viens nav bijis. Pirmais, Jordans Clarksons, atkal. Es sveicināts atpakaļ. Jo, tā, tā, bet nu nav nekas tik traks izstās. Nu? Normāli šortiķi man patīk. Zeķīti, ķediņi. Man patīk. Jā, nu, Jordan Clarksonam šī... Es varētu šito uzvilkt. Mājas drēbs. Miles Turners arī atgriešanās šeit. Cowboys, aiziet. Texas Buyers Club. Jā, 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 patīk. Man, man pat patīk, kā šis izstāsts viņam. Viss ļoti labi. Kelly's Ubre, arī. Oi, arī, arī Texas divi. Buyers Club. Šitais man patīk labāk. Šitais tāds, viņš, tāds jā, jo viņam ir arī tas tur zobbakstāmais, kas tā kā... Oi, man liekas, ir kombenzons, tas džinsens, ka kombenzons. Es tādu gribu. Jā, sarīs. Wanzies vai kā viņš ir sāc? Un Tyrese Haliburtons arī mums. Nu, vot. Vo. Te jau man patīk. Te es saskatu kaut tēta ko tāds. Tēta krāklu tā kā... uzvilku. Tētis lielāks no, es mazliet. Es gribētu arī teikt, kad viņš kaut kādā tajā meiteņa tikai skolā. Klosterī. Ā, jā, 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 taisnība. Ielavīties, ja pie draudzenes. Un, protams, Louis Vuitton. Un, protams, Louis Vuitton koferīts. Tas tā. Balsojiet, mana balsa aiziet Tyrese Haliburton. Man arī. Tyrese man patīk. Pārējie bija tāda forša kolboja viskārtībā. Pastīsimies tātad Sportlanda konkursa atbildes, kas tad Renim Lācim ir jādara nākamnedēļu vai nu kaut kad jāizdara. YouTube kāds raksta ilisīt Maira briežu grāmatu krievu valodā. Ok. Tas būtu nu, bet reāls sots. Nu tā, zin kā, bruņu rupaču tempā, teiksim tā. Tu varētu izlasīt un reportu mums iedot nākamnedēļu. Es varētu izlasīt un atzīt, kas pusi nesprat. Raidījuma laikā jāizdzer 10 mazās 8,85 ūdens pudeles. Tas nav sots, tā ir dāvaņa, jo tas ir garšīgākais ūdens. Bet, nu, jūs gribat, lai es apšķirājos ētrā? Vai man vajadzētu to spainu apakšā? Spainu tev vajadzētu. Ko? Okay, jāuztais frizūru, kāda bija pēdējā spēlē Jimmyam Butleram. Kas viņam bija pēdējā spēlē? Nezinu. Tā kā Mickey Mouse ausas tādu matu uztais. Jā, tā tur, jā, okay, sapratu, jā. Es, Mārtiņš Džermans, es izjāju prūšu zemi pagājušās nedēļas tarpā nākamajā zēļu Halftime Show. Mm? Mums jākļūst nopietnāk, ka komandai uzvarās, tad var šādi akstīties, vai ne? Iespējams. Nu, vai nu, arī tas... vienkārši jāspiež uz to šovu. Jautājums marketing departamentam. Es... Uz nākamo zēļu mājas spēle jākļūst par komandas talismanu. Mums nav talismans, viņš nevar kļūt par to, kas nav. Lai sagatavo... Viņš var kļūt par talismanu. Ā, nu jā. Pagi, mēs varam talismans ir lācis. Pastāstīt raidījumu skatītājiem. Ūdens zeļa senu vēsturi, es nemaldos pirmo reizi, kad es piedalījos raidījumā, jūs man ielikāt ASK Rolanda. Rolanda, Lauvas Rolanda kostīmā, tas mans pirmais iznācējums ūdens zeļos, nu ļoti sen. Neatceries? Kurā Rolands iznāca vienā sērijā. 18. Gadā es minētu. Tad? Varbūt tas nebija. Varbūt nebija. Nezinu. Bija. Nu, es biju zaļš komentētājs, kurš tur nāca komentēt, un man bez mazai piespieda. Davai, nāc. Es nezinu, Gvidis rakstu uztaisīt kaitinošāko spēlētāju topu. Es nezinu, kas tas kā... Man pagaidām patīk tā ideja par to grāmatu. Viņi gan laivā grūtāk izpildīt, bet tev būs jāiedod reports arī krievis. Jūs varbūt grib, es varbūt varu kaut kāds 10 minūtes vēl viņu lasīt laivā krievis. Kad ir book reports krievis. Tas būtu labs, bet kas saka, saturs. Cilvēkiem asiņot ausis no man patīk, mans izrunas. Man patīk šo sodu gan varēs izpildīt tikai 18. Maijā, tas Latvijā. Es jau nedrīkst nekur prom braukt, jā. Jā, tātad viņam ir tas tur tas dačiks ap potīt. Noskriet Rimi Rīgas maratonu, jebkur distance, tātad tie varbūt 5 km, nu, bet visa distance jānoskrien driblējot basketbola bumbu. Ok, 10 km. Lai. Piecīts, nu piecīt arī. Ir desinieks tur. Kad tu Rudolfs trikos futbola virslīgi atsāksies ar... Sākās. Labi. Ne, man ir jāapstāsts ierakst, bet es Rudolf aiztībā uzsvēršu, ka jūs pēdējā sezonā neviens ne, vai daļa neko nepildījāt. Tev arī notiek kaut kas palika pāri. Nē, man ir pildīgi viss sodi izpildīt ar atrāvienu. Bija. Nē, viss nu, ir izpildīts. Nē. 19. Mājā skatīsimies, līdz tam viss aizpildās. Nē, nu, tā jau man ir jāpark un jārezervē pēc raidījuma. Gan jau tā, jā, bet nu labi, vēl šis nav vēl nav uzvarētājs. Ah, labi, šis taisnība, vēl nav uzvarētājs, tā kā mēs vēl pastīsimies, bet nu, mums ir tas nebūtu slikti. Tas būtu tas arī man nākt pa labi kā cilvēkam. Jā? Nu, būs vienkārši pienākums kādā nedēļas nogalē sportot. Jā, taisnība, tas nav slikti, bet mēs ejam uz nedēļas tēmu. Un tā kā mēs jau teicām, reiz mēnesī nedēļas tēma ir jau tā jums. Sapratāt? Jā. Jau tā jums. Paskaidro man. Atbild mums, jā. Mums ir jāatbild. Un sākšu lasīt jautājumus. Īstenībā pirmais jautājums būs tāds diezgan sāpīgs jautājums. Mums tad dažiem izņemot Guntaram Jonānam, jo viņš nu nestrādā šajā... Paga. Viņš ir neitrālā
TV balss. Neitrāls TV. Kā, viņš ir mūsu oficiālais spēļu komentārs. Okay, labi. Pats bet viņš ir, viņš ir neitrāls, viņš atnāk un secina fakts. Nu, jūs zaudēt, jūs bomēr esat, kur man jā. Māris Čēle uzdod vairākus jautājumus par visu kaut ko, bet viens jautājums ir tātad. Latvijas izlasē tagad daudz, ja bankī vadītās komandas uzvar saspringt spēļu izskaņos, tad kāpēc, kas ir, bet kas tieši pretēji ir pie vainas, nu ir tīpaši pēdējā laikā, Zeļu komandai, Rīgas Zeļiem, 4. ceturdaļā, tā kā ir piedzīvoti pret, nu jau tādi trīs zaudējumi pēdējās ceturdaļās pēc kārtas, pret tikko Rapla, Pērnava un Ogre, visas spēles, kur ir bijusi vadība. 4. ceturdaļā ir izlaista šī vadība. Nu, GM. GMs, jā. Labā ziņa ir, nu pat bija divstundīgs sapulcis, tieši šos jautājumus, tik, kā saka, šķetināts. Tik šķetināts. Šķetinājāt? Tad tev ir svaigas atbildes. Svaigi, tur nav, diemžēl, tāda 100% atbilde, kur es varu pateikt, lūk, tas, un tā, to mēs atrisinām, un tā lieta ir nokārtot. Tur ir vairāku, varbūt, lietu kopums, kaut ko mēs nemākam izdarīt, kaut kas mums neveicās. Es varbūt tā, nu, man ir manas GM pārdomas par savu darbu. Labi. Pirmais gads, kaut kāda jauna pieredze, jaunas lietas varbūt iemācies, liekas, ka tu jau basīties visu dzīvi, viss daudz kas zināms, bet nu, ik pa laikam kaut kas, kaut ko jaunu to atklāja. Nu, sezonas sākumā, manuprāt, ļoti labi mums izdevās salikt tieši tādu sadarīgu sastāvu, kur viens otrā īpašības papildina. Un arī tos raksturi bija ļoti tādi... Praktiski visu komandu ar tādiem pozitīviem džekiem un baigi viegli. Tas, tā ir godīgs sevot lieta, kas daudz ar veiksmas palīdzību salikās, bet lieta, kur skatoties uz priekšu, es personīgi pievērsīšu daudz lielāku uzmanību. Tā kā cilvēcīgiem spēlētājiem. Sadarīgumam, spēlētāju prasmi sadarīgam un tai cilvēciskai sadaļai. Nu, protams, bieži tev ir jāņem spēlētāju kaut kas, kas ir pieejams, jo... Nav tik daudz tie latviešu spēlētāji, bet nu, tas ir kaut kas, kam es vismaz pats vairāk skatīšos. Jā. Izriet jautājums arī, ar kur piesaist, no tad sačakarējāt visu. No comment. No ne, mēs neko nesačakarējām. Mēs, Nē, Gunters neitrāls. Tas dod īsto jautājumu. Tātad, godīgi sakot, mēs arī par to esam tur iekšē daudz runājuši. Ja nebūtu mums tas 3-3 tāds puspārsteigums, tad mēs droši vien baigi spēlētājs neņemt klāt. Varbūt aprobežotos ar vienu. Nu, katra spēlētāja ņemšana klāt bija ar kaut kādu savu stāstu un savu kaut kādu motivāciju. Tur ar Kamaku mēs aizvietojam Franci. Zīgi aizvietojam beigās ar diviem centriem, kurus, starp citu, varbūt skatītājiem interesanti var izstāstīt tādu mazliet papildu stāstu, ka Jordans Hunters Austrāls, kur mēs Rein bijām nolūkojuši un, manuprāt, ļoti augstas kvalitātes spēlētājs, nebija zināms, mēs bija parakstīts līgums, bet nebija zināms, vai viņš vispār varēs līdz mums atbraukt, jo Sydney Kings spēlēja play-in spēlēs, viņi būtu divas spēles uzvarējuši, viņš ten nebūtu, un par cik nāca tie termiņi, mums vajadzēja kaut kādu apdrošināšanu, ja tā varētu teikt, un Mārtiņa Meijer variants uzpeldēja bez maz vai no zila gaisa uz dulo. Viņš atbrīvojās Beļģijā, un mēs to apdrošināšanas polis izmantojam. Tā kā tā mēs to sastāvu salikām, un tas tāds garāks stāsts atbildēja, kāpēc mēs zaudējam galotnes. Nu, tāpēc, kad mēs neesam iemācījušies, vēl 5 jaunas spēlētāji mums klāt. Kristers Skrīn, Mārtiņš Meijers. Renārs Sondors arī parādījās. Sondors un Hepa. Un, nu, treneriem ir grūti sezonas laikā, un nu, kaut kādās vietās arī varbūt tas nav izdevies to salikt, to komandu tieši kopā tā, lai visi viens otru papildinātu. Vēl tur tāda noteikti taustīšanās un meklēšanās. Laika nav daudz, uzdevums būs diezgan sarežģīts, bet nu, viņš ir kaut kādā veidā jāpaveic. Nu, tas, manuprāt, ir tas galvenais iemesls, kāpēc mēs sezonas sākumā līdzīgas spēles vairāk uzvarējām un vairāk arī nepieļāvām līdz tam, ka no plus 11 nāk līdz līdzīgām spēlēm, tad tagad tas kolektīvs vēl veidojās sezonas gaitā, ne 100% mūsu gribas dēļ, bet nu, tā tas ir un treneriem ir vispār jau arī uzdoms. Tie ir 5 jaunie spēlētāji, bet nu, arī Richards Daniels Vanaks salīdzinoši. Nu, viņš pievienojās decembrī, bet viņš tur ilgi bija traumāts. Jā, jā. Decembrī viņš principā izlaida. Novembra beigās kausa spēle un hamstrings. Jā.
Mēs paliekam pie zelta tēmas, ir viens YouTube, vai tu gribi iet uz priekšu? Nu, tāds konfrontējošs mums. Pabeidzam. Ka mēs ar Samoilovu arī izrādījām neceņu pret Igauņiem, saka Toms. Nav ko plādīties un rādāt, kas sedzējis mazāks par Samoilovu. Varbūt, ka mēs paši tagad noliekam Prometeju un kaut kādu neceņu izrādījām. Tu rādīsi Samoilovu? Kā gribi komentēt šo? Nu, es gribu. Es arī gribu. Labi, es tu. Es nezinu, man tā... Paldies, nopie jautājumu. Es domāju, mēs neviens nevaram. Man šo vienkārši jautājumu, tāpēc, ka, nezinu, kaut ko es tur strādāju tieši tajā mārketingā, man kaut kādu vairāk cilvēki uzdeva. Ko tu tā? Un pat tā cilvēki, kas, man liekas, vispār neko visu sezonu nedzirdēja pa zeļiem šito lietu. Nu, tā kā tas bija tā, nu... To viņi dzirdēja, man tā neliekas nekāda necieņa, jo man liekas, tā kā Samoilovs tur tik iesaistīts pietiekam gudri, un tāpat tās spēlē jau piegāja nopietni, un es nezinu, vai arī, es pēc tam skatījos, vai nezinu, nebija uz vietas, tā bija viena no divām spēlēm mājas, kuras nebija, nelikās arī, kad Igauni jūtās, kad mēs pret viņu vīmsī izrādām. Es drošības pēc parunāju treneru no sistēmas, viņiem bija vienalga. Jā, un es nezinu, vai tā bija. Un man liekas, ka tas... Nē, kurš... viņš tāpēc zināja, viņi brauc turien zinot. Nu, es paprasīju vienam no asistentiem, kurš jaunietis sistēmā strādā. Es kaut kur tajā... Es noklausījos ar to Jāņa Gailīšu tur komentārs. Kaut kur var saprast, bet tas ir atkal tāda, varbūt, kaut kur tev bišķi rīvē tas, ka tu gribētu, lai tas vietējais čempionāts būtu tāds, ka tu vienkārši nevarētu atļauties. Ne uz vienu minūtu uzlaist laukumā spēlētāji. Pret nevienu komandu. Kurš nav basketbolists, ne pret vienu komandu. Un vienkārši, nu, tas ir, nu, tas ir līgas jautājums. Kāpēc pieņemsim, nu, es nevarētu iziet kaut kādās, nezinu, hokejā, pieņemsim, uz kaut kādā brīdī uz laukumu, ne, es māku tur izslidot, ne tur pa to ripu trāpīt, un, nu, kaut kā tā. Nu, tas ir spēles līmenim jābūt līgā tādai, ka tu nevar no citu sporta veidu atnākt, un, nu, tur vispār pat uz tā laukumu kāpt virsū. Nu, bet, tā. Starp citu, ir nopienas līgas, kur ir, nu, līdzīgi trakē kā mēs. Rumānijas čempionāts ir pietiekami labs. Nu, kaut kur starp 10 no 15, es mēku Eiropā, krietni virs Latvijas. Un tur basketbola klubs Sibiu izgāja cauri tādai lielam konkursam, esam stāstījis pēc neatkārtošos, un beigās vienkārši viens no viņa līdzstējiem izgāja laukumā parastā regulārā sezonas spēlē. Ļoti augstā līmenī. Čehijas līga. Arī nu, tā ir tie, kas iet uz tādām marketinga aktivitātēm, kas to izpildēs. Nu, Andrejs Siliņš zināja, kaut kur Argentīnā bija tas. Es nevaru iedomāties, ka, nu, pieņemsim, ACB līgā, tur, pieņemsim, kaut kas tāds notiktu. Nu, nu, tā, nē, kaut kur, nu, tu ir kaut kāds līgas līmenis. Nu, tas ir viens, kā tu uz to skaties. Nu, pieņemsim, redz, kāda komanda skatās, un no tā sev var uztaisīt kaut kādu labu tā kā marketingu, un kādai citai komandai varbūt liekas, nu, mēs te gribam spēlēt Eirokausā, un tas vietējais čempionāts atkal ir tāda līmeņa, mēs te mēģinām kaut ko uztaisīt, un kāds te laiž tur volejbolists vai tur kaut un, nu, vēl jau bija, man liekas, pirms tam LBL2, ja tur ir. Ja, nu, ja uzskat, ka šis noziegums, es neredzu īsto upuri. Nē, tas nav noziegums. Jāsarās, ka šis ir show business, un tā tam vajadzētu uz to skatīties. Es vispār... Nē, nu, tad tas vienkārši iet uz to, ka, nu, tas sportskais, principā, nu, šobrīd jau viņš aiziet tā kā otrajā. Nē, nē, nu, bet, un visās jomās ir reti, kur tāds, nu, kur vai tas sports ir zaudējām to spēli? Nē, jūs vinnējāt, bet, nu, nu, es saku, bet... Nu, kā, ja tā spēle būtu arī punkts punktā, tā jau nelaist pēdējās minūtēs, tam viņš būtu tas... Ko jūs darītu, ja, piemēram, būtu punkts punktā? Nē, tāpēc viņi izlaida tajā pamatsastāvā, nu, viņi izlaida... Viņš gatavojās tam. Nē, es galīgi nepiekrītu. Tam salīdzinājumam neierasties uz spēli ir izlaist šomenu laukumā ir tur bišķi dažādi... Nē, nē, viņš neslīdzināja tev tā, viņš vienkārši izcēla, ka, nu... Ka nevajag... Ne. No. Jo arī mēs kaut kā grēkojam. Es tā sapratu Tomu jautājumu. Paldies, Tom. Pāriem. Jānis Lesničēnoks sveicina Austrālijas. Viņš gados vēl kāds spēlētājs ar Rūpēģinkās. Cik es zinu, jums pāris paziņu. Viņš Ķirzaku satika kaut kur. Gieko. Labi, sveiciens Jānim un lieto to sauls krēmu lieto. Lai vajadzētu. Labi, paņem kaut kas cits jautājums. Jā, noteikti. Varbūt kaut ko pa NBiķi. Jā. Labākos dod. PNB. Nē, starp citu labāko es, Artur, tev uzdošu. Gvidiņš prasīja, kad būs bazars par kādu huj, un tad tālāk vārds. Jā, jā. Būs. Kad būs spēlētāja alga tops, nu, to jau daudz gaida. Jā. Bet būs. Varētu būt grūtības. Būs, jā. Bet varētu nebūt. Kāpēc Rudolfs vairs nav tik jaudīgs EB 23 sadarināšanā? Šodien būšu. Pacentīšos tev uz dēļ, Mārtiņ, German. Mārš Čēli, īsmā, interesants. Tas nav par NB, īsmā par NB ir mazāk jautājumi, jo par to, man liekas, mēs runājam. Mārš Čēli, kāpēc Lomašu pat nepiesaka spēlēm? Vai bija pareizs solis doties strādāt Virtus lietvedības kabinetā? Tāds ir jautājuma nobeigums, bet jā, par Lomašu. Bet cilvēks, kam ir lielāk, acīm redzot žurnālistikas ņukšņi nekā man, tas ir tēlēns izteicens. Jā. Lietvedības kabinetā. Vai bija Lomašam pareizs tāda lēmums doties uz Virtusu pie Banki un Eirolīgu un netikt pie nekādas īsti teikšanas? Kurš pirmais? Man ir īsa atbilde, es negribu pagaidīt. Īsa atbilde. Saka. Īsā, nezinot visu to, kas tur ir sarunāts,
ja tas ir tāds plāns, tad tu pusgadu ijūties komandā un nākamgad spēlē laukumā, un es aizvieto kādu džeku no tiem, kas ir un spēlē tur 15-20 minūtes, tad jā. Tad labs. Ja tas ir šitā šogad un tāpat nākamgad un pēc tam turpini tur atrasties, tad nē. Es iztālojos, ka algai bija kaut kāda nozīme konteksts, cik dzirdētu, pietiekam labi. Es... Jā. Situācija, kurā mēs esam ar Artūru vienkārši tik daudz domāts par mūsu komandu parādi, nu patiešām, ja es iepriekš biju piesardzīgs, tad tagad būtu vēl piesardzīgākam, jo tu patiešām nekad nezini, cik daudz ir izrunāts kaut kas par spēles laikiem, par algām, par iespējām, un tur patiešām būtu primāri, tad mums vispār būtu viņam ieši tas jāuzprasa. Bet es domāju, ka arī kaut kādā mērogā Rihards arī gan jau bija droši par sevi, ka nu, lai ko man teikt, nu es paņemšu un izkonkurēšu. Tā kā tam arī, es domāju, kaut kāda nozīme ir. Es varu pateikt no sevis. Man liekas, ka šis ir pareizs lēmums. Es varu pateikt, ka pēc tāpēc, ka es kaut kad pēdējā laikā sanāca klausīties kaut kāds basketbola podcasts, kas Latvijā ir ļoti daudz, un tur bieži vienmēr runā par spēlētājiem. Jā, viņš tagad ir tur, un tad uzreiz runā, kāds varētu būt viņa nākamais solis, ko varētu tur sanāca. Tā kā Lomažam, kā tur nezinu, Blūms kādreiz teica par sevīm, nu Eirolīgai ir mans NBA, es domāju, Lomažs šobrīd uz NBA, ne, tā kā viņam Eirolīga ir viņa NBA, viņa augstākais, nu viņam bija iespēja, laba nauda, tur tikt, nu zinot, jā, cik var zināt Lomažu raksturu, arī jā, tas, ko tu teici, izkonkurēt. Nebīstās viņš. Nebīstās, tā kā ir jāmauc, varbūt sanāks, varbūt nesanāks, ir iespēja, jo var gadīties, ja tu tagad būtu atteicies, tāda iespēja var nekad vairs neuzpeldēt. Nu, no tādas perspektīvas, jā. Var, tā kā, man liekas, ir... Nu. Ne, var gadīties, kad, nu, var saslēgt. Taču viss kaut kas dzīvē noteikti. Jā, tā kā, ir jāmauc. Gunč. Ir jāņem iespēja. Gunč. Gunča mīnus 30 kilogramu. Artus klausies. Tas tā pilnībā piekrīt. Jā, Gunār? Pilnīgi piekrīt, Artus. Bet, nu kā, nu Rihardam 28 gadu paliks. Nu, kad vēl te 33 gados iet uz to Eirolīgu? Tad, ka jau, nu, viņš ir tā kā savā praimā. Nu, viņam ir tāda iespēja, es domāju, garām viņi nevar laist. Tur jāpiekrīt. Atcerēsimies, man liekas, kad bija kaut kad... Tam pašam Bonim nebija piedāvājums no Barcelonas. Viņš izdomāja vienu gadu tā kā... VFA uzgriezt. Jā, vienu gadu VFA. Nu, visu, otrreiz tev nav tas piedāvājums tāds. Nu. Tur ir tās komandas, labi, varbūt Virtus nav tas tāds, tas nav varbūt Barcelona vai Reāls vēl kaut kas, bet ir komandas, kur tev aicina vienreiz. Jā, bet es piemēram, dzīvē. Domāju, ka viņš varbūt ir Eirolīgas spēlētājs, nevis vienkārši otrāpījās, man te paņēma atļauju autobusā iekāpt, tad jāķer tik ciet. Nē, protams, viņš otro reizi tur jau ir. Noteikti, bet es domāju, ka es domāju, ka tas tavs points jāapstāst, kas no šitā sastāv. Es nezinu, nav tur tādas, neesmu. Alessandro Paiolo. Līgums, kam tur beidzās, ja mēs pagājušajā raidumā runājam pa Gražuli, ja? Un es domāju, ka kaut kādā ziņā, nezinu, vai tas bankī viņi ņemta doma tādu, nu, lai viņš te kapājās vienkārši, nu tā. Nu, nu bankī viņi zina labāk. Jā, nu kaut kā, es domāju, varbūt nākamgad tur kādi divi spēlētāji beidzās līgums un Rihards tiek. Jā, Belinelli man šeit beidzas līgums. Par Eirolīgas līgumiem nav bieži, tad publiski zinās, bet man šeit, ka beidzas. To salīdzinām Virtus, tomēr ir. Nevis tikai Eirolīgas klubs, bet Eirolīgas, nu, vismaz finanses iespēja ziņā paēdām tāds elitārs klubs. Un nu, tie lielie klubi jau visi dara līdzīgi, nu, esam pēc kaut kādu reālu piemēru, viņi ņem 16 džekus ar kaut kādu vispār tādu garo skatījumu uz priekšu, kā viņi tur būs noderīgi. Nu, man gribās ticēt, ka tur tā kaut kāda ideja ir tam visam. Nevis vienkārši viņš paņems ir pabraukāt autobusā fonā kaut kā. Ļotenēs arī. Ife Lundbergam man šeit arī līgums. Kā tur bija sev un sākumā viņa jau Skariolo laikam bez maz vai rēķinājās. Nerēķinājās un atnāca bankī un Ife Lundbergs sāka spēlēt. Arī labs tas pats aģents, kas Lomažam arī. Jā, viss kaut kas jau var mainīties. Tu jau nezinu, bankī jau tur nav tā kā apsolīts. Nu, protams, tu kas nu, viņš izgājuši sezonas beigas visās frontēs. Nomainās un tur viss nomainās. Nu. Arī faktors. Vēl kāds jautājums. Bet mēs paliekam pie tā, ka bija jābrauc. Laikam, nu, drīzāk, mūsu, mūsu atbildi. Es teiktu, ka jā. Tāda nē. Kolektīvā. Nē. Nē? Nē. Artur saka nē. Jo nākamgad nespēlēs, tad nebija. Ok. Jā, spēlēs, tad bija. Mārtiņš, bet tas nav, to nevarēja zināt. Labi. Es ātri atbildēšu, vai sakot līdz F1, un ja jā, tad savas prognozes par sezonu, Max Verstappens kļūst par čempionu, ejam tālāk. F1 ir, nu, tā kā vairs nav vērts skatīties. Nu, no tādas viedokļa. Par čempionu titulu? Mans favorīts ir Giancarlo Fiskelli. Viņš šogad smaga sezona šogad. Okay. Man Rubens Barrichello. Nav komanda. Tev patīk palikt otriem, es tā jūtu. Nē. Nav komanda un vecums, jā. Tā kā diez vai viņš tiks pie komandas. Ayrtons. Viņi vēl braucam Marlboro uzrakstu? Nē. Okay. Bet ir firma, kas ir zem Marlboro un sponsorē, viņas ķipa slēptā reklāma. Gudri. Kāpēc aizliegts? Jā. Nezinu. Come on, this is Eurolīžu. Brauc uz Beļģiju, Briseles, prasu šito visu. Nezinu, vai uz FIA, kur ir kaut Francijā.
Andis Upeslēs, tie ir tāds emocionāls jautājums. Oh. Kas jums sagādātu lielākas emocijas? KP un Latvijas pirmais NBA gredzens vai redzēt KP olimpiskajā kvalifikācijā? Man lielākas emocijas sagādātu šo abu lietu kopums. Nu, tā kā. Nu, ļoti smagi izvēle. Jā, bet tā, ja jāizvēlās viens, vai tā kitas gredzens? Viņas abi divi neiet kopā, ja? Domā. Iet gan. Domā, nē, nu pagaidi, viņš uzdev tādu jautājumu, kur viens vai otrs. Jā, jūs nerotaļājat. Es, nu, taču lai... Es izvēlos, lai KP uzvar, abrauc izslāv forā, un mēs kvalificējamies kopā. Nē, es izvēlos. Viss ir laimīgi, un pasaulē nav bada. Nē, bet tad viņš jā. Prasa tieši par kvalifikāciju, lai viņš izcīna... Nu, viņam tur kaut kāds slēptais gājums. Gredzenu, nu, tā kā, un lai priecīgs ar gredzenu izlaiž kvalifikāciju, visi tie dabu un kvalifikāciju, un viņš pievienojās Parīzē. Gunār? Nu. Piekrīt Rudolfam, Ārtus. Ja, kāpēc man par Ārtus? Ah, viņš ir Ārtus. Nu, viņš ir Ārtus. Ah, jo tu esi Gunārs. Nē, viņš ir Ārtus vienkārši. Nu, viņš iztās kaut kaut tādu Ārtus pusdienā sāpē. Pēc Gunāra scenārija mums jau uz Parīzi no jābrauc, ka viņš nevar pievienoties Parīzē. Mēs par to runājam par dažiem mēnešiem. Kas tur spēlēs tajā Parīzē? Nu, kaut kāda krievu šāvēja un kaut kāda tur modernā piecīņa. Tikai jau būs. Jā, tur citā nesaistītā notikumā. Paukošana, man vajag skaļi pateikt. Paukošana. Es, nu, godīgi jāsaka. Nu. Emocionāli, nu man lielāks skaļis būtu pastīties spēle arēnā. Protams. Pilnā. Tā jautājums bija, kas sagādā tāds lielāks emocijas. Bet kurā arēnā? Bet tu aizbrauc uz TD Garden. Ā, es to nebiedomāju. Nu, jā, tā arī ir arēna. Tur arī ir KP. Ā, nu ja tā, tad gredzens. Jā. man sagādāt emocijas, jā. Okay. Es gribu, lai viņš izcīnītu. Man vienkārši ir bilete uz Latvijas kvalifikācijas spēlē, arī... bet man nav bilete uz finālē. Pasties ar epastā, viņi tev ir jo daudziem. It kā ir tā biļeta un naudiņa ir nos, bet... Tev bija tie 40 neilasīti epasti vien dienu. Tur pilns ar tiem paziņiem. Nebija tāda. Labi. Paziņu. Daži jautājumi. Ir kādi labi? Sapsīšos jūtu. Dod, iedod vēl kaut labo. Nē, būs. Trenerim, Elgars Bekmans, Lācim jābrauc Stalsiem, jāpasaka, ka viņš met trīspunktnieks labākā Helmans. Laikam tad mans sos būs tas, kas dabūšu pa tāfeli. Rudolfam tas starp citu tāds arī neizpildīts viens, kur pa tāfeli viņam jādabā. No brieža? Jā, mēs varētu darīt tā, tu izlasi to grāmatu. Varēja aiziet to grāmatas prezentāciju. Un ziedu bāzē kaut grēlā seši. Rudolfs aiziet iedot balu tikmēr. Kā viņš viņu pats dēvēja Vatņiku pasākumu? Vatņiku pasākumus, jā. Labi, tā. Te ir jautājums, kāpēc jums liekas, ka Golden State Warriors neveica nevienu maiņu sezonas laikā? Mēs šeit mēs runājām tajā speciālajā raidījumā un nonācām pie tādas kopējas secinājuma, ka viņi arī labi apzinās, ka viena maiņa tur neko neatrisinās un labāk ir nejaukt ārā, tīpaši nejaukt savu ilgtermiņu un paturēt to Kamīnu, kurš tieši tad bija kaut kādu jau pusotru mēnesi spīdējis un turpināt ierastie garā, jo nu, arī tagad mēs redzam, viņi ir desmitie, kariem ir izmežīti potīti un sazina, kas būs, nu, viņi jau vēl var savus zaudējumus savākties pirms karijas agriešu, tā kā. Tas viss ir uz tādām māla kājām, ka nebija vērts viņiem pēc nekā iet. Un visās maiņās vajag divas puses. Un, ja tā viena puse jādod. Ļoti izmisīgi kaut ko grib, tad otra saprot, ka viņi var arī pa lētāk cenu to visu dabūt. Jā. Kā nu tā, pavēlt vienkārši tur mainīšanas pēc. Gunārs, kā brokers profesionāls uzreiz ziņo, tas niens. Protams, Artus. AD, to prasa... Renis, AD, defensive player of the year, 12,5 rebi, 2,5 bloki, 1,2 stīli, iekaus vaļā šonakt 7, iekaus ciet. Top 5 nospēlētajās minūtēs. Tāds jautājums. Reāls kandidāts. Jā. Viņš kaut kādu monstruālu, kaut kādu, tagad to arī 5x5 savāc. Gunār? Artus, klausos tev uzmanīgi. Tad, kad tu par rukiem runā, tu man stāsti, ka tur tās komandas sniegums baigi svarīgs. Nu, bet laikas nav pēdējā. Bet defensive player of the year, 9. vieta rietumos tā, nā, ar ko, man, tā, ko tu viņu salīdzinās ar tagad ko, ar to defensive player? Kas ir nākamie kandidāti? Defensive teiktu, player of the year, Gobērs. Nebūt arī jāpalīdz uzvarēt kaut kas. Nu, domāju, pirmā labākā aizsardzība Jan Gobērs. In-season tournament trofeja nav Gobēram, ir Anthonyam Davisam. Nu, starp citu, ja tā mēs sākam salīdzināt lietas, Lakers pat nav top 15 aizsardzība. Nu, tas jā. Nav tīrs Deivisu, bet nu, tas viņam būs galvenais. Teicu, vai uz trīs pozēšaniem es labāk ņem Anthony Davis vai Gobert, es ņem Anthony Davis. Šim gājām arī ironiskā kārtā cauri. Bet, bet nē, es domāju, ka viņš nav pelnījis šobrīd. Pēc Inglis jau tātām sezonām vai pirms? Kādā mēs Inglis, jā, kuru sezonas jūs skatījāties tajā? Pienu žvaigts. Pienu žvaigts, jā. Izanalizējām. Pirms vai pēc tam jūs kontekstā mēs ar Reini sestdien mazliet
aizpeldējām basketbola ceļojumos un analizējām Ingu Bankevicu labāko pienžvaigznes. Aucis pašpuika. Pienžvaigznes viņa labāko sezonu. Jā, pēc tam 27, 25 rebounds pēdējā. Vai tas ir Ingus Bankvits? Bankvits nebija tik pieno? Davis. Davis bija spēle vienkārši kosmiska svētdiena, tur vispār nav jautājumu. Vispār spēlētāja talants un tas potenciāls kosmisks. Bet... Labi, ejam uz karstiem pipariņiem sūt. Jā. 52 minūtes pagājuši, mums vēl okay. Ir šis tas jāaizdara. Vēl šis jāaizdara, man uz mazmaiņas sagribētās arī. Ok, jā, tātad kas mums uzvar balsojumā par... Šitot, Halibortons arī uzvar. Halibortons, yes! Ej, ej! Ietekmējās no mums. Viss kārtībā Halibortons uzvar. Un skatāmies nākamos karstos pipariņus, kas vairs nu, nav par apģērbiem, bet ir vispār bļēns. Es atvienojos, man te profesionāls scenārijs pazuda. Es darbojos šajā savā planšetā. Nākamais ir veiksme, intuīcija, prāts. Jā, veiksme, intuīcija, prāts, vipiņš. Vispār ļoti izcils raidījums. Nosauciet rezultāko Latvijas hokeja izlases spēlētāju 2023. Gada pasaules čempionātā. Viņa kontā 3 vārti un 8 rezultātus piespēles. Un pārliecinoša atbilde bija Artūrs Žagariņš. Tā kā, nu, par to jau viss ir izrunājuši, bet nu, mums tas bija jāiekļauj karstajos pipariņos. Bez tā, nu, to nevarēja neizdarīt. Un ko es gribēju teikt, bet šī epizode vispār ir leģendāra. Abām komandām bija ļoti daudz leģendāras atbildes. Ejiet arhīvos noskatīties visu šo epizodu, un es nevaru sagaidīt šīs dienas epizodu, kad piedalīsies to divu komandu draugi. Jāstās, vai būs kaut kāds... Es ceru, ka viņi tā perfekti nomauks. Jā, tas būtu... Jā, viss loģiski. Toms Andersen, es nezinu, kas bija rezultīvākais hokeja izlasē. Es nezinu, Rihards Bukarts. Aleksandrs Ņiživīs. Ņiživīs, bet tātad, te bija jautājumi. Valērijas Kuļibaba. Pipariņš ir Jimmy Butlera. Jaunā frizūra. Jimmy. Tā šī ir tā, kas man jātaisa. Jā. Man šeit Butler. Man nepiediek tas resursus uz galvas, lai kaut ko no, tā izspiest. Aizņemies no gufu. Jimmy Butler is nice. Patīk, ka tu pats dzied tik slikti, ka tu zināji, ka tu noņēmi austiņas, lai tā kā tev pašam nebūtu jādzert. Labi, Fridžēn, man patīk. Nu, es jau tagad katru reizi gaidu to rudens fotosesiju, jo Butlers otro sezonu pēc kārts ir uztaisījis savu to pričinu, lai... Visās grafikās viņš izstās Amazon testredzējuši to, viņa ēmā pasakstu. Jā, tas ir daudz labāk kā šī Fridžēn. Pagājuši gadu bija dredi gāri ļoti. Jā, ļoti patīk. Labi, pasmies vēl dažas atbildes, ko tad Reinim vajadzētu darīt. Jāiet ziemes peldē Redgar, tas īsmām man arī vēl jādara. Komentēšanas laikā stāstīt par Artūru Žagariņu hokejistu karjeru. Izdomāt. Vienkārši. Man tas pat nav sots. Šis ir īstenībā radoši. Izdomāt un nodziedāt ūdenzeļu himnu. Ja. Jurģis Lipskas. Šis šobrīd izvirzās. Apsveicam. Šobrīd, Jurģi ar uzvaru. Šobrīd tu esi tiešām ļoti, ļoti līderos. Tā kā, mums patīk. Tu esi rakstījis dzeju, vai ne? Man patīk dzeju. Jā. Es esmu, jā. Jā. Bet mēs ejam uz... Mēs varam tad, ja viņš uzvar sarunāt, ka es to daru nevis nākamās nedēļas redzījumā, bet aiznākamās. Varam. Jau baigi smagā nedēļa priekšā. Labi, labi, varam sarunāt. Es nepaspēšu. Varam sarunāt. Labi. Bet tagad... Ja uzvar Jurģons. Ejam tādā tēmā, kas apmēram tikpat bieži kā jautā, jums ir mūsu raidījumā, un šobrīd ir viens sērijā, jo vienu nedēļu mēs viņu uzvarējām, vienreiz viņš mūsu uzvarēja, Mr. V-tests. Bum, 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 bum. Es neredzēju šajien pat ienākot, ka Mr. V ir ieradies. Pirmais no trīs jautājumiem. Aizdītajā nedēļā šie komandas biedri kļuva par pirmajiem vēsturē, kur vienā spēlē katrs tikuši pie vismaz 20 punktiem un 12 rezultātiem piespēlēm. Kur tie ir? Demiens Lillers un Giannis Esmin. Varbūt tās. Es neredzēju šādu faktu. Kurā spēlē, tu domā, vakar? Nē, vakar nebija tik daudz piespēles, bet varbūt tās. Nē, vakar nebija. Viņiem Čik Džiansam bija, 10 piespēles jau bija. 10 bija, bet 12 nebija nevienam no otram. Nā, nu labi. Tur vajag rezultīvu maču arī. Jā. Piespēlētājs. Halibortonam tādi palīgi. Irvings Dončičs varētu būt, bet Kairijam nebija 12 piespēles šodien. Tā viņš ir fanzijas jūti. Ok, tas atkrīt, paldies. Tā man ir komandas. Es nešmācos mēs ar komandas. Nē, komandām tu var skatīties. Tā, padomē. Pum, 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 pum. Jokiču un Marais kaut kā. Jokiču un Marais jau var izklausās ticamāk. Man nepatīk tas, ka es neesmu dzirdējis, ka tas notika. Bet tas notika. Tas notika. Jā, ne, tu zini kā, man patīk Jokiču un Marais. Kad jūs paskāt, gribētos, lai saslēdzas galvā. Klausies, man Marais ir fantasy, viņam viena spēle bija 12 piespēles. Tas nozīmē, ka Jokičam Jokiču un Marais! Hei! Nikolai! Tas, ko es teicu. Kurā spēlē? Pēdējā.
Ne, bet Jānis, tu vakar komentēji, ja būs bijis vakar. Rudolfs var kaut kādu savu pārliecību saviem vārdiem. Es uzreiz. Nu, nevis, jā, varētu tā būt, bet laikam jau nebūs. Nu, uzreiz. Tā, tas bija pret Lakeriem vēl iepriekš. Viņiem bija klasika, viņi viesojas abās Los Angeles. Jā, vakar bija 11 un 12. Lillards ļoti labi sācis spēlēt pēdējā laikā. Jūk. Malacīt, jā, puļi. Labi, 1-0. Neklausījāt Kugrēnu 1-0, būt 1-0 mūsu labā. Jā, pret Lakers. Ko neklausījām? Tu tā kā mīkstēji. Es tā kā, bet Gundars reiz nē. Tu tā nē, bet nē. Nē, tu teici vienkārši, ka vakar. Nē, es neteicu, kad vakar. Es teicu, varbūt vakar. Varbūt vakar, točnu. Nu, vakar bija ļoti tu. Bet es sist kulo galvā. Labi, nākamais sitīšu. Es zietu šitajā sī. Kopš play-by-play ieviešanas 96. gada sezonē tikai viens spēlētājs viens spēles laikā vairāk nekā 10 reizes striecis bumbu grozā no augšas. Kurš tas ir? Šaks. Es arī gribēju. Šaks Jannis ir divi Dvaits. Ne, nav tik man šeit rezultīvs. Jo Dvaitam jau tādas parastas spēles bija vienkārši tāds 20-12. Šaks un Jannis var savākt ļoti daudz punktu. Varbūt šodien viss atbildes būs, kur Jānis Antetokounmpo ir iesaistīts. Varbūt viņš ir bijis viltīgs. Un vienmēr Andre Jordans, nav nu, tas, bet viņam arī padomāt, cik reti viņam ir tā ļoti daudz punktu. Bet ir kaut kādas reizes, kad viņam bijis tur 11-11 spēles, kas ticamāk ar dunkiem tikai. Hasans Vaitsaits arī varētu būt. Nē, diez vai. Viņš tikai tieši tagad es teiktu prasīts, bet neatsklāsimies to. Man liek, man, es teiktu, tāds Jānis. Lai iet Jāņa. Jāņa diena. Bāds, bet tas stulbis viss tās Eurosteps. Viss. Tur tikai, es domāju, kaut kāds garais pēc kaut kādiem šaks. Gadiem. Šaks? Vaicēt. M of the left field. Es galīgi neatbalstu vaicēt. Tad labāk bija Andrei. Šakīls un Ils, davai? Davai, šaks. Labi, Šakīls un Ils. Yeah! Yeah! Latvijā! Un izšķirošā, jā, Latvijā! Jā. Izšķirošais jautājums, Mr. V, kurš rezervis pavadīs vairāk mūsu laukumā? Zinu, neskatot, zinu. Nu? Tikko pirmajā spēles minūtē New York Knicks sastāvā savainojās Brunsons un viņu nomainīja Miles McBride. Man katrā ziņā tas, kas viņu nomainīja, nospēlēja, jo tas ir Thibodeau. Viņš Miles ir, McBride, jā. Miles McBride. Nospēlēja kaut 46-47 minūtes. Man šeit, es jūtu, ka mēs izvirzamies vadībā pirmo no? Reizi šeit, kad viņš tas bija. No? No? Mājas man! Yeah! Lodzo! 2-1! Mēs principā visus atbildējām. Visnībā, jā. Viss, viss. Jā. Mēs iedevām vienu. Mēs aploksni sajaucām nepareizo iemetam. Nu, nu, nu. Šādi izstās piemērs, kad cilvēks ir pārliecināts par savu pārliecību. Es tev Shaquille neļauju teikt, kā tam vajadzētu. Shaquille, Shaquille. Shaquille. Es jau sāku praktizēt dziesmu domāšanu. Ļoti labi. Ā, ok, ļoti labi, jā. Never gonna see me dunk like this. Shaquille, Shaquille. Tagad man ir jāiet tas. Nē, BetSafe top 5. No pozitīvā līdz manām izgāšanās reizēm. Nu, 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 skatāmies jauns mēnesis, jauna dzīve, jauns tu, jauns prognozes. Kāda ir tava mīļākā jauns mēnesis dziesma? Wow, pārcēlās. Ok, tev ir atbildi. Jā, pārcēlās. Man tur viens vēl, jā, pārcēlās. Vēl kāds? Jums ir? Man viss patīk. Man arī? Vēl labāk atbildi. Es būtu gatavs vēnes griezt pie kurs no dziesma. Labi. Bet sev tāpēc, ka... Viņš ir tāds skumīgs. Nu, ne visas. Kā mums gāja? Kalabardors. Skrēj pa sniegu. Lai zem lavīna. Labi, ejam, mē. Labi, es atzīstu. Tas... Nav visas tādas. Šī ir pozitīva. Nu, tad daudz. Mīļotās ir. Es biju vienreiz koncertā, un es atceros, ka viņam sajūta. Citu, viņš ir jau ielicis Ainārs Mielackiem 25. Gada oktobrī. Arēnā arī ir koncerts. Es zinu, kur Artūrs bija datumā koncertā. 8. martā uz Interbusu? Nē, 9. maijā uz Ainar Mielu. Protams, ka viņš bija. Ejam tālāk, kā tad mums ir gājis Prometeju uzvar arī. Sārtūrs dabo 1,35 vienībās. Prometeju, buu. Ejam tālāk. Uzvarēja Bloomberg, tāpēc būtu. Edgars Klippers uzvar Bulls, un viņš dabo 1,3 vienības, 0,5 mazāk kārtūrs. Ejam tālāk. Makabi Žalgiris norok spēle, tā kā Zeļi uzvedās. Zinis, Zeļi, Žalgiris arī 3,5. Jā, jau tur pat. Jā, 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 jā. Diemžēl nedabūjām savus. Bucks Clippers, Clippers uzvar, Gunter, nē, Bucks uzvar, Clipperīš, un tev nav 2,75 vienības. Un kop aina, jā, Reinis. Ā! Viss notika, izmantot Andrei Balvins, guva 12 punktus. Viņam man šeit bija 10 pirmajā puslaikā. Es sakoju, viss noliek kā vaig, viņam tā īsā priekšējā līnija. Viņš otrā sākumā. Un tad bija plus 3. 8 minūtes no vietas noskrēja bez metieniem. Jā, un tad vairs nespēlē. Un tad bye-bye. Jā. Tagad tā. Fantastic. Jaunās prognozes. Oh, yeah. Tagad ir, šoreiz man, bija reāli dusmīgs. Trijiem ir 0. Viss vēl šomēnes viss var notikt. Šomēnes viss var notikt. Ejam tālāk. Artūrs Borži pret Prometeju. Prometejs uzvar. Burgen Bresais. Burgen Bresais. Artūrs jāsāk lēnām gatavot, jo viņš nepareiz savu šīs komandas. Ejam tālāk.
Es saku, kad Prometei pakāš. Kādai komandai? Burgen Bresa no Francijas. Tur starp citu EJ Rowland. Un Zakarijs Rizeše, to pašais varbūt top 1 piks. Tas nozīmē, ka mēs pēļņu daudz runāt nākamajā ūdenzeļa sezonā. Vot tā. Iespējams. Un? Ejam tālāk. Barcelona Partizana Edgars. Paga, Edgars vienkārši aizsūta, man lūdzu tur, kur ir 1-3-5 katru nedēļu. Tā ir viņa lieta. Un tie pārējie tik slikti spēlē, kas tāpat izēšu. Bet lai Kevin labi stratēģi respekt. Parāda. Nē, ejam tālāk. Wow, Gunters satrikojies. Mavericks Nuggets. Nedaboju to, ka... Luka Dončič un Nikola Jokič kovā vismaz 90 vienības. Punkti rebound un asisti 1.4 koeficients. Nu, bišķi vairāk kā par Edgars cīnies. Un... Skopi. Rēnis, Spurs Rockets. Es biju vairāk. Teksasas duelis Rockets izbrauk kā uzvar. Bet Alperins Senguns. Jā, to likot es nezināju. Un gan jau Viktors tieši atgriezīsies no savas potītes. Jā, Viktors ir apakaļ. Ā, nu okay. Nu tad jau ieskaitam, ka jūs jau domājat aprīlī man izaicinājumu tur. Mm-hmm. Bet labi, bullītis ir ieradies, bet sev buļu izvēlītājs. Man nav brīles, es nevaru būt bulls, bet... Man ir lejā. Es uzlikšu kāpoci. Tātad, kas bulītim notika pagājušā nedēļa? Skatāmies visi. Bulītis pagājušā nedēļa teica, ka Manchester City pārspēs Liverpoolu. Es īsmā nezinu, kas notika. Moška nešķirs, Moška Liverpool uzvarēja. Es tiešām nezinu. Bet Manchester City neuzvarēja un Bulītis un Bulītis juniors skumīgi. Mīnus viena vienībiņa kopā, mīnus pusgotiņa, man vajag gotiņas. Es nesaprotu, kā tik daudz gadus visu laiku notika kaut kas tur zaļš un beidzot kaut kā realitāte. Labi, viss kārtībā. Ej uz tualeti. Un kāda ir jaunā prognozīte? Skatieties! Basketbols! Beidzot ir basketbols! Bucks pret Suns 17. martā 19.00 svētdienā agrā spēlī Damien Lillard sakrās vismaz 40 vienības. Punkti, ribīši, asisti un 3 gotiņas. Un tā jau man būs 2,5 gotiņas plus. Nē, 1,5 gotiņas plusā. Nu, vot tāds. Ko jūs sakat par mani izvēlīt? Kas tur noteikti? Bucks uzvar... Nē, pofi, ko Bucks izdara, bet Damien Lillard sakrā vismaz 40 vienības. Punkts, rebound, asisti. Viņš ir karsts, vismaz kaut kāda cerība ir. Ir cerība. Viņam daudz punktu, jā, bet viņš reti, kad dod tos 12 asistus. Jā, viņš iemet savus 24 punktus, 4 rebounds. 12 asistus, nu nav viegli. Bet var 6 rebounds. Bet ja viņš savukārt ieliek 30 plus, tad jau cita lieta. Jā, un spēlē kopā ar Bulli un kļūsti pa ceļu ruļi. Spēlējam, kur jāspēlē? BCF-ā. Yes, gūt, dzirdēju, BCF-ā. Spēlējiet atbildīgi. Un tad klausieties, nu paliekam pie tā, kad uzvar šis cilvēks, kurš jā, teica. Jā, tātad, obligāti. Reiņa Lāča sots par to, ka viņš zaudēja šo nopietno spēli, ir tas, ko rakstīja. Es gribu uzvarētāju atrast vārdu, kurš ir uz... Tātad. Jurģis Lipskis, apsveicam, tu laimēji Sportland dāvankarti un tiks uz laimes rata, un tu izdomāt un nodziedāt ūdenzeļu himnu. Tas ir tas, kas mūsu mīzējam ir. Es domāju, ka nu, kaut kas ir no tā jaunas mēnesis tādiem nu, to skatīsimies. Ritmiem varētu. Reini, tev tā... Viņiem jādzied raidījumā vai arēnā? Un es kā Labradors aizskrēju. Ja būs labi, tad arēnā. Bet... Pirmais tas tā kā ģenerāli mēģinājums. Nē, viņš tad 25. gada oktobrī izpildīs. Arēnā. Bet kopā. Tātad Reinis uzreiz pasaka, tas nebūs nākamdēļ, tas būs uz aiznākamā raidījuma. Ja? Jā, nu tādi man cerībiem. Jā. Un tāpēc mēs varat, mēs paņemam to ierakstu un viņš skan... 23. martā. Pirms zeļa spēlēm tās pēc tās paflīgas īmenes. Tu Spotify'ā un tev katru mēnesi tur kaut kādu. Baigi ienākumu nāks. Jū. Un tad pēc tam būs tā, ka es cimāk kaverošu kādu reāli dziesmu, tad man atnāks vienkārši tiesas pavēst. Bet tagad sākam paldies visiem skatītājiem, kuri to es ņemšu. Pieslēdzās. Pasakam, paldies! Sportland 885 ūdens, Safe Finance, visiem paldies, BetSafe. Un... Cēs un pilsētas pašvaldībai. Jā, un tas, ko es novēlu mums visiem, arī neitrālajiem Gunteram, lai mums labas 4. nākamās divas un vēl nākamās divas mēnešas. Divi ar pusvēlams. Tā kā tā. Un tad tā Olimpiskā kvalifikācija. Jā, tiekās. Sliekās. Tā kā tā. Čau. Čau. Čau.